Labrīt visiem! Atrodas Zakopane. Daudz sauc pa Zakopane, bet pareizāk ir Zakopane. Palikām pa nakti Villa Kubik. Tagad mēs esam jau, kā saka, sapakojušies un dosimies pastaigāties pirmajā dienā pa pastaigu taku. Pastaiga taka ir Kiri, pa vieglo, pa visu, pa vienkāršo. Reku mūsu loks augšā. Jau, Kristāp! Neku mūsu kaimiņi, jā. Labrīt. Nu vai, laižam? Jā. Cik jā. Jūs jūkvar gaidīt? Kur jūs vazājaties? Vot, vazējamies apkārt. Vot. Šie apartamenti uz divām naktīm mums izmaksāja aptuveni 78 eiro. Ok, labi, daudz nekavējamies. Dodamies uz pastaigu takām. A few moments later. Esam ieradušies Kiru. Atrodas plus mīnus no Zakopanes. 11 km, kaut kādi bija 11, 10, nu kaut kādi 10 km vidēji. Uzliekam hike trailu un laižam, jā? Let's go, jā. Let's go. Nu ko, turpiniet skatīties, arī parādīs jums nedaudz, kur mēs ko pastaigāsim, ko redzēsim. Tad parkings, visur ir parkingi, aicinu tevi 35 zloti, tas ir nepilns 10, nepilns 10, 8 eiro kaut kādi, varētu būt 8, 9 eiro pēc šī brīža kursa. Un meitenes jau kā parasti suvenīru vēlkavus iepērkās. Meitenes, dosimies kalnā vai jūs? Čilvā. Skatās cepurus? Jā, cepuru vajag. Tu tā esi uztropaņi. Nu, tomēr piestāvēs tev? Hello? Tu būs labi? Nē? Pamērīgs citu. Tu mēri keponu. Riku, balts keponus tev piedāvā. Jā, man ir kepons, sveika. Protams. Jā, mums ir. Individuāli. Individuāli, jā. Ok, labi, iepērkamies un maucam tālāk. One hour later. Sākam doties augšā kalniņā kaut kur pa taku, vai ne? Tikai ejam. Jā, tajā sākās mūsu taka. Treks ir uzlīts un dodamies iekšā. Ceramies to, ka ieeja parkā maksā, jāmaksā ir naudiņa. Un droni ir aizlēgta šeit. Nu, žēl, ka droni ir aizlēgta. Nesanāks skaisti kadri. Diviem pieaugušajiem maksās 16 zloti. 16 zloti bilete. Thank you. Oh, 16, dodamies tālāk. Ieteikums uzreiz visiem, tie, kas dodas uz Zakopane, tad no, obligāti paprasiet tajā vietā, kur jūs nakšņojat, kaut kādas šitās te kartes ar maršrutiem, vai arī uz turismu informācijas centru, jo tā baigi grūti būs atrast internetā, kur jūs kas dosieties. Protams, ja jums kāds nav iedevis kaut kādu informāciju pirms tam, tā vispār jūs reāli mierīgi var cilvēks atbraukt, neplānojat vispār maršrutu. Vispār neplānojat maršrutu, atbrauc uz Zakopane, paliec pa nakti, pat vakarā izpēt kartu, ja esi dabūjis un jebkādas maršrutas. Tad iebaksu vienkārši. Jā, maršruta te ir pa pilno. Ļoti daudz maršruta, tā kā nevajag baidīties. O, zirgs ir kur. Redziet, jau aizlaižot. Tie turisti, kuri negrib ar kājām ietenām doties tālāk, viņi var šādi te izmantot. Ot, jā, tad turpinot, mierīgi jūs varat braukt bez plāna un Zakopane palikt. Un tikai šeit uz vietas izplānot maršrutu, kur jūs gribat doties. Grūtības pakāpes, kā pakāpes ir dažās, tā kā droši braucēt nebaidīties. Pirmie mazie smuki atsegumi. Te patās jau kaut kāda plāksana ir ielikt iekšā sienā, bet es nemāku lasīt polisku. Bet nu skaists jau. Tad vispār tas atmosfēra, tāds skaists, kāds tiešām, nu, tāds ļoti superīgi. Tas ir pašiem dzīvē jāredz. Un mēs dodamies kaut kur tur iekšā, kaut kur uz turien. Mam, kas man patīk tā šarmā, ka kalnu upes ir ļoti dzidras. Ik pa gabalam ir šāds atpūtas vietiņas, kur cilvēki var apsēsties, atpūsties no gājiena. Un, kā saka, baudīt ūdens skaņu, kur ūdens malā var apsēsties un baudīt šo skaisto skatu uz kalniem. Kalnos esmu otro reizi. Tad, kad tu pirmo reizi aizbrauc uz tādiem kalniem, tad tā mīlestība rodās. Un tad ir pavisam tā. Žēltīgi, kad mēs nedzīvojam daudz tuvāk Zakopanei, Tatriem, tad varētu biežāk atbraukt šajiem. Kāds ūdens? Ūdens? Atspirdzinuši. Ūdens ir riktīgi labs. Tā, patur bišrosnes iekšā un jau stīvi, viņš krampītī jau rauj. Tad normāli kalnu upīt.
Tā, mums jau ir 4 km. Un te var baigi labi tā kadrā redzēt kalnu mežu. Un vēl viens kalns ir, ten aizmugurē mums ir. Tas visā apkārt pilnīgi dod tādu atmosfērisku skatu. Tad forši tādi ieplaši. Mēģināsim saprast, pēc kārtas ir tā kā trase ar alām sarkanā. Te patās kaut kur tūmā. Un no turienes bija tā kā vienā virzienā nāk lejā. Un tā saka, šeit kaut kur uz priekšu jābūt pa labi iekšā. Un var apmest tā kā riņķī. O, te mēs dodamies. Ja godīgi tie akmeņi noslidināt, pilnīgi viņi slīd visi. Ir okei? Jā. Nalcam tikai. Te ķēd pie kā pieturēties. Ar abām rokām turies. Un tad? Linda, kā? Furš tikai neslīdēt apu. Pirmais ieskats nākamam, nu, kāpēram uz riso, ne? Jā, nu, jāizvēlās apelses atbilstošas. Jā. Reikšu saļās tā, kas tur vēl čībām pieteikt, bet... Sāk apta augstāk. Jā, tie akmeņi pilnībā ir noslidināti, pilnībā. Pagā atpakaļ jānāk arī pašiņi? Nē, mēs priekš tikai vienā virzienā. A few moments later. Kā ir sieva? Grūti. Grūti. Sen nav kāps, tad ir bišķiņi. Tā tu uzreiz tāda aizelsiens nāk virsū. Bet es varu derēt, ja tas skats būs to vērts, ko mēs ieraudzīsim. Mēs esam maz certā. Es jau gribu kaut ko foršāk dabūt. O, labs. Tie tie skati un tās sajūtas, ko tu var dabūt. Davai rāpies šurpā. Iekš video, to grūti ir aprakstīt. Stāv uz viens tāds šaurs maliņas, tie lejā ir taka. Uzkāp augšā te. Tas skats ir vienkārši burvīgs, kas man te apkārt ir. Skatieties, tā, ka iet ar augšā, esmu šeit, te tāds maziņi, un pasies, kas par skatu pavarās. Tas ir jāizbauda. Tās ir emocijas. Tās ir vienkārši emocijas. Jākāp lejā. Noietais atāms nav necik, bet kāpiens augšā. Esam nonākuši līdz tam alām. Man tikai nav šitas kāpums augstums kāds ir. Iesam apsies smuki pīlāču vai augu, vai ne? Tie nav pīlāči. Kas tas tāds ir? Tas ir čūskogs. Kaut kāds čūskogs? Jā. Nē, reku, viņu pati ir beidzos. Nejam iekšā. Man tur vēl tā. Reku, aiziet tur vēl. Vēl, bet tikai aiziet vēl. Ejam. Ejam vēl. A few moments later. Es neko tur tālāk iet. Nākat. Linda jau neiet. Ritīgi labais. Labs. Te tuneļa aiziet, re kur. Pa kreisi. No tev ir te jāzina, kur iet. Labais. Tur ir tā kā beigas. Nākšo. Ir okei? Okay? Nu, iesprūts bišas. Te ir reku gals. Šitā viss beidzās. Piecelties es varu. Tā. Piecelties varu. Reku Kristaps arī tūdās piecels, es varētu sāc redzēt. Cik te ir? Tā nu, kaut kā 2,50 būs. Tā. Tas ir arī kvēlam. Nu, tur ķipa aiziet, reku, aiziet tur. Apakšā. Bet tu jau uzvēli. Tur. Un... Tur aiziet. Nu, ko teiks par šo? Bišķi ir rauņa. Bišķi Lazvijā, ne? Jā, jā. Būtu kaut kāds apzināms, cik viņa gara ir, cik tālu iet, varbūt varētu mēģināt to līdz tālāk. Bet nu tur reāli zvēda arī. Šitais bija labs tāds, nu, tiešām nenožēlojām ielīst iekšā šajā tajā mazajā posmā. Reāli, nu tur tālāk jau mums tādu apģērbu uz ceļiem būtu ir līži. Ar somām vispār nekārši. Ar somām, ne, līžas būtu jālien cauri. Izbaudēt katru.
vietiņu, ko jūs varat izbaudīt no šeista vietas, lejiet lienat, jo nu, atbraukt tādu gabalu šeit un neko neizbaudīt, tas būtu nu, muļķīgi, vai ne? Tāpēc priecājieties par šo te skatu, ko jums sniedz Zakopane. Kā saka, Tatri. Jā. No te pat panākotais tur, kur tā ala mēs izlīdām ārā, te ir vēl viena ala, bet šajā alā ir viens virziens, jo var iziet cauri viņai. Nu, skatīsimies, kas tur ir. Dodamies. Te ir rakstīts. The tourist trail through the Jaskinia Milna is one way. Tāds vēsam viņš uzreiz jau. Ai, jā? Ā, super. Paldies, ka pateicāt. Jā, šeit. Tā īsti mēs iziesim sākumā, kur mēs ienākam. Ei, tu nos no... Jārāpo! Es negribu rāpo! Tu taču jārāpo? Jā. Točni, es negribu rāpo! Meitenes izdomāja, ka nenāks. Meitenes gaidīs mums lajā. Jā. Nu jā, te bišķiņ jā. Mēs maz arī nezinājām, ka tu jālien šitādi te. Un nepiemērots drēbes apavi obligāti ņemiet pārgājienu apavs līdzi un gatavoties, ka kaut kur būs šādi. Protams, ja gribi izbaudīt piedzīvojumu uz tā, uz visiem simts, pagaidīs, ka viņi bišķiņ palīdīs tālāk, un tad mēs ejam arī iekšā. Jā, tā jau. Jau piecelties normāli augšā bikiņa. Ejam uz priekšu. Nu, viss ok? Jū. Davai, davai. Tak droši uz ceļiem vienkārši nomazgāsim. Tas ir štūks. Ceļus jau nomazgās, jā. Uz lejā aizeļ? Jā. Labs. Mauksim lejā. Jū, kas ir. Tā mēs turpinām. Baigi daudz uz sanāk četrāps. Un slodzi tikā zods gājiens, vo reāls. Jā, cita zoda, svinkājums skuls. Jā, reālākais zods gājiens. Puh, bet labs. Jā. 10 years later. Tur ir āvuma, tur gaisma spīt galvā. Ā, nē, tā ir uhtrīša gaisma. Mums cilvēki arī ietā, ne? Jā. Nu, mums jāiet uz šitie te, liku līdz, kurās labs. Ir ķēdes, un te jāturās pie ķēdēm ir āv. Šitās te, jo šitās te viss. Varbūt slidens. Tu ir tālāk, ja? Jā. Mums. Malcam. Mama man teica, seko saviem sapņiem, meitene sekos tev. Mēs to būsim izdarījuši. Mēs to paveicam. Ir, rekur, izeja. Izeja, kaut kāda izeja ir. Mēs to izdarījām. Labs. Tāds karstums. Labs. Ar botām tur nav ko darīt. Labi, ne? Bišķiņā vingrinājumu apkājā. Zālīti paču nevajag. Šitais točin tāds. Nu, bērnības skolas tas zosgājiens te reāli tāds. Nu, lielākā daļa bija zosgājienā, man jā, tā liekas. Jā. Nu, 50 uz 50. Un kaut kādi 15% bija guļus. Jā, bija labs. Rekomendējam noteikti obligāti. Ko, noskalojušies esam, varam doties tālāk, vai ne? Jā. Aizam. Meitenes gatavs? Maucam, jā, aiziet. Esam atnākuši tātai diezgan interesantai vietai. Visi koki nokaltuši pilnība. Te pasies uz visu apkārt. Koki nokaltuši tādi. Tā tikai tāda ieplaka. Un arī kalni aizmugurē. Mēs nākam no lejas. Šitā viss ir izkalsāts. Mēs esam atnākuši līdz mūsu galpunktam. Lūk ir namiņš, kafēnīca, kur ir iespējams padzert, paēst, uzkost. Un pēc tam no šīs vietas doties tālāk pa takām. Dodamies uz namiņu, apskatīsimies, ko mēs varam iest padzert. Un tad jau izplānosim tālāk maršrutu, vai mēs dodamies apakaļ, vai mēs iesim pa kādu no sānu maršrutiem, lai uztaisīt tādu apaļveidu tādu maršrutu. Pilns ar ļaudīm, vai ne, kas dodas pārgājienā. Par... Lūk, esam atlākuši līdz Ornāk mājiņai.
7 kilometri. A few moments later. Labs, par paveikto. Līdz šim. Jā, paveikto. Ko tu teici? Mm-hmm. Easy bija? Mm-hmm. Nu labi. Super. Kāpēc auņā neienācāt? Tā. Jā. Viņš skaitas pus, vai ne? Nu jā, tā kā vēl. Grupa pēdusi, iekodusi, padzērusi. Gatavi? Laižam? Nu jā, iekustinim. Stīvās kājas. Jā, iekustinim. Tā, 7,23, turpinām mēs zaļo trasi. Izdomājām, ka mēs nevis iesim atpakaļ pa šo zaļo trasi, bet mēs dosimies pa labi, metīsim loku. Un uzkāpsim, sanāk, ka citā, iesim citā trasē, sarkanajā pēc tam. Kāpēc? Ieraudzīt jaunus skatus. Īpatnē vieči tad izkautušiem kokiem. Tik īzī. Kas ir mainījies pa šo laiku? Nekas īpaši nav mainījies. Esam uznākuši līdz mūsu kruspunktam. Neko šāds te skats pavērās. Tāds saulaini, miglains parādās. Mums jādodas šeit te. Mēs ejam pa kreisi. Un te pa labu var aiziet uz citu virsotni, bet uz kuru mums nav vajadzīgs. Satikām ceļa biedrus. Arī aprunājām, pateic, ka... Diezgan tāds interesants kāpiens ir augšā, jā, tāpēc, kad ir uz augšu, uz kalnu. Un mēs pēc tam pievirdzamies klāt pie sarkanā maršruta, kas esot diezgan grūts. Un ne tikai augšā ejot, bet arī lejā, kāpēc, tāpēc, kad esot pakāpien liela. Tā kā, nu, sorry, meitenes, bet, nu, ko darīt? Jāiet, jau bija kaut kur. Ne meitenes, pasiet. Meitenes mūsu noraks. Ja šīs video ir iznācis, ko jūs tagad skatāties, tātad viss ir kārtībā. Mēs esam dzīvi. Ja mēs esam dzīvi, viss ir kārtībā. Bet, nu, labi, mēs esam atbraukuši tādu tālu ceļu ar domu, jo ka šitā mēs iesim, jā. Un īstenībā šis tas, ko mēs tagad ejam, šis ir reāli tāds treniņš iesildīšanās priekš risu. Nu, nekas. Vismaz, kas nav gājis, es redzu, kā ir, kas ir. Un tas ir tikai zaļais maršruts. Zaļā trase. Zaļā trase. Kopumā mēs ejam jau, cik mums ir 4 stundas 35 minūtes, izņemot rēšanu, un ir nogājuši mēs 10,5 kilometri. Tas sanāk no lejas, mēs esam nogājuši 3,2 kilometri. Tagad, jā, no 3,2, jā. Silts ir, cik bija 24 grādi, 25? 26 bija. 26, jā. Tā, nu, diezgan. Skārtībā. Maucam. 1 hour later. Tikai ejam 11,3 km. Jau aiziet 5. stunda jau. 5 stundas ir pāri. Un tik kāpjam augšā. Pasies, kas par skatu vienkārši. Tāds foršs vējiņš, pilnīgi labs vējiņš. To masu tagad jūs nevarat uz kameras tā redzēt. Ar acīm dzīvā, kad skaties, tad vienkārši pavisam savādāk ir. Liels, kaut kas ļoti liels. Plaši šādi te. Nav nemaz tā, ka teiktu, ka viegli. Šodien vēl arī karsti ir. Un atstāšos uz stabilāku vietu. Bet tas skats, kas te pavērās apkārt, ir vienkārši brīnišķīgs. Tad tiem skatiem ir viena vērts nākt šo vietu un izbaudīt. Forši. Grūti, es teikšu, ir. Nav viegli. Bet nu tā nebaidieties. Tas, ko jūs redzēt, vispār aizmirstās. Tā kā jūs pagriežaties un paskatīt šo. Un iedomāju, kas pa masīvu. Ai. Es paskatīju, es teicu, tur tālāk aiz ir vēl. Tā ir vienkārši, tas ir, nu, tāds šausmu liels. Jā. Pastaigājamies pa kalniem, pa Zakopānes. Kalniem Tatri un mums pa priekšu rekur dodās kalnu kaza. Rekur
Ejam viņiem nopakaļ, viņi man rāda ceļu. Redziet, vietējais gids mums rāda, kur jāiet ir, zinot labākās vietas. Čau, viss kārtībā. Redziet, vietējā kalnu kaza. Šeit. Atnācām līdz punktam, kur sadalās ceļi, un mēs tagad dosimies lejā šeit te. Ejot augšā, var aiziet uz citu virsotni, bet mēs esam atnākuši to punktu. Pasies, kas par skatu pavarās. Pilsēta visu lejā Zakupāna. Lūk, tur ir Zakupāna lejā. Wow! Un pasies, redzat? Šeit te, maliņā, rekur te. Rekur, redzams, te patās. Nu metri 60-70 no mums kalnu kaza. Vot šitais ir skats, paskaties, Zakupāna. Visa Zakupāna. Man te, uz plauks kaut kur, jā? Nu pasies, esam atnākuši. Aleluja. Aleluja. Un šī ir tie skati daļ, kā tu vienkārši atnāc, pamokies, nogursti un viss. Un tu saproti, tas, kas bija aizmugurē, tās grūtības, nav. Vienkārši viņu vairs nav. Un šāds skats pavarās no 1860 metru augstuma šāds te. Izdarījām. Tā, līdz šitai vietai mums augšā sanāca, te pat arī, ka viņi palika, 13,2 km, tas mums ar visām pauzēm, ko mēs mierīgi lēnām gājām, 6 stundas, 37 minūtes, 13,2 km. Un tagad pēc apraksta mums ir 2 stundu kāpiens lejā, gājiens kāpiens, kaut kā tā. Jā, tā kā pēc 2 stundām praktiski būsim lejā. Esam ārā, lejā. Super. Reku. Turisti nāk priecīgi. Yeah. Labais. Yeah. Nu kā? Easy. Easy, ne? 8 stundas, 40 minūtes, 17 km. Normāli tā. Izmetām loku. Nu tur būs bišķiņ pāri 18 uz kameru līdz mašinai aizies. Nu ko, kā jums patīk? Kaut kas smagāks jāņem nākošo. Mums ar Lindu easy. Easy? Ideāli. Easy, si jau saka, jā. Kā tev bija? Arī. Nu bija grūti, bija grūti, bija īstenībā grūti. Ar apo vizuālu bišķiņu vajag. Cilvēki, atceraties, ja kāds jums saka, ņemiet normāls apos, klausiet, nevajag, jā. Nu, nē, ar stūriem bija labi, atpakaļ cējā. Nu, bet kalnos mēs esam, jā, rekomendējam. Velkat normāls apos. Apģērbs, daudz ūdens līdz, tiešām mums jā, bija tā, ka reāli man 2 litri, man pratiks viss izdzerts ir. Nu, es vēl papildināju. Jā, 2 litri tu vēl papildināji, jā. Tā kopumā bija ok. Super, vēlreiz malač. Šitais mums ir Zakupāna. Zemie Tatri. Zemie Tatri, Zakupāna, pastaigu taka, zaļais maršruts, nokāpām pa sarkano, viss super. Paldies, ka skatījās. Rakstiet komentāri, kur jūs esat bijis, kādi jums ir bijuši maršruti, cik kilometri. Gaidīšu uz komentārus, atbildīšu uz komentāriem. Peace out. Čau visiem, mēs dodamies mājās. Ko? Nu, saka. Un vēl kas ir, paņemat kaut kādas enerģijas batoniņas līdz. Sāk vienā brīdī ir tā, kad... Pusdienas, kas sāk paņemt līdz, jā? Jā, lai arī kārtīgi paēst. No baterijas nosēžās un tad ir... Jā. Tad ir švaki.